Nu, kā tā fiziskā forma? Slikti. Skatos, jā, diezgan sūdīgi. Man kaut kāds sūdīgs baterīšs. Es neatceros, kā tas sākās. Man likās klauvēja, aiz durvīm stāvēja suns, pakaļkājās ar avīzi padusē. Vērīgas pārslas bira no debesīm, piemiņa no ziemas nāves. Ieradās arī nolīgtais koris, bet neviens nebija parūpējies par notīm. Tā tad klusēja. Tuvējā upē eksistēja pīles un cielavas, kuras bradāja mitrāja takās. Mācījāmies skaistumu uzartām plaukstām, smaganās sadurtiem ērkšķiem. Es neatceros, kā tas sākās. Man likās klauvēja, un aiz durvīm smēķēja suns, pakaļkājās ar avīzi padusē. Man priekšā izklājās pasaule, kā karte, kā paklājs, uzrādot visu, kas radies pa miljoniem gadu. Kamēr zivs ir ūdenī, tai pieaug kājas, tā peld. Tad kājas to garākas, tā iznāk krastā grozu galvu bez kakla. Kampi gaisa caur plīvojošām žaunām. Kaut kur tālumā, pret akmeni, savus nagus asina biezokņu zvērs. Skaties zvaigznāji paši sevi parāda, dižojas itin, kā viņu atrašanās būtu kāda pārāka saprāta plāna rezultāts. Man priekšā izklājās pasauli kā karte, kā paklājs un neviena cilvēka uz tās. Varbūt aizbraukuši pusdienās vai uz dārziņu pēc bērniem. Vientulīgi vulkāni spļāva, rēnas, ugunis un kraupainas bumbieres atbrīvojās no saviem augļiem. Klintis pretojās vējam un ķirzakas iekūrušas, uguns, kuru sadevās ķepās un klusi lūdza nezināmajam spēkam, lai arī nākamā diena tās paglābi no vanagnagiem. Saule bija tik liela kā pati zeme. Mežs locījās vētrā, kura pārskrēja pār izklāto karti un sabirza putekļos. Es gribu tikt prom no šejienes, tu teici. Tas vairs nav iespējams, man ienāca prātā, bet skaļi pateicu drīz. No purva izbrauc karieti ar žurku kučieru sēdeklī. Svece lukturī mirgojot brīdināja par tuvajām briesmām. Bet resna kameni, mērojot savu māju pa ceļu, mierinot dūce. Tas viss paies. Cikls, kas veltīts Raimondam. Šķidrs, ciets, šķidrs. Pirmā daļa. Tur tālumā ir kuģis un sala un sieviete un bērns. Ugunsgrēks mežā ir tikai atblāzma no saurieta. Putni piedzīvojuši sakāvi pret vēju. No manām atmiņām pazūd visi cilvēki. Paliek tikai jūra, sala, kuģis. Divi. Riņķis ir saules ēna. Uz balkona kāds saņem ziņu, ka atlaists no darba. Piebrauc auto, kurš pilnībā piestūķēts ar plasmasas traukiem. Acis izbirst smiltīs kā veci āboli. Pēdējais bruņuruputs pasaulē tās paslēpi sev vien zināmā vietā. Rakstā mašīna drukā pati. Ne vējš, ne karoks, gaiss. 3. Vai tu gaidīji šo brīdi? Čehova šautenes šāvienu tukšumā? Īsu mirkli sabijām uz perona neeksistējošā stacijā, aizpīpējot, kā to mēdz darīt barikādēs. Ieliekot degošo sērkociņu puskastītē, tad atvilknīte izbīdīt uz āru. Neapskaužami, ka ceļš aizved purvā, kaut arī tajā ir tik skaista flora. Piesmēli, vai ne? Līdz krāsnī vēl tālu. Bet tad
Kad pie tās nokļūsim, tu man izstāstīsi visu, kā bija. Kaut kur tu esi, kaut tu tur esi, lai karoks nav uzvilkts velti, jo nevienu svešu es nepieņemšu ar viņa telti. Kāpt kalnā nav māksla, gleznot kalnu var būt ne jau no glāstiem vai arfas stīgām manas plaukstas sūst. No izdzērtas glāzes padzērties ir māksla. Aizsaktā spogulī sevi ieraudzīt ir māksla. Bet ne jau mākslai savu sirdi es ārdu. Vien tāpēc, lai pateiktu kaut vienu patiesu vārdu. Paldies!